Labdien, Lainbergkungs! Labdien! Laiks atkal Ventspilnieku jautājumiem. Kāda māma portālā vaicā, vai jauno pirmklasnieku reģistrēšanās kārtību var uzskatīt par izdevušos un vai rindas pie skolām bija mazākas? Bija mazākas, cik man ir stāstīts. Es gan pats nestāju, nekur neinteresēju, bet nē, es interesējos, protams. Jāsaka, 18% pieteicās tikai izmantojot e-pastu. Un disproporcija starp pieteikumiem un vietām ir tikai centra sākuma skolā, kas bija arī gaidāms, jo cilvēkiem tas prestižs vecākiem itai skolai tāds, un viņi pieteikušies ir, viņiem divas klases paredzētas, viņiem vēl pieteikušies trim klasēm. Bet tai skolā nav telpas, kur varētu atvērt trešo klasi, tā jau to jautājumu atrisināt vienkārši, atvērt trešo klasi un visa problēma. Nu, pat cik bija skaidrāk, kam ir kādas priekšrocības, tad droši vien tiem, kam tās priekšrocības bija, viņiem varēja nekur nesteigties. Nu, tagad jāpanalizē, ir kaut kas maināms vai nav. Par citā problēma bija faktiski tikai vienā skolā, gala rezultātā. Ja pārējās skolās ir vaino pieteikušies apmēram tikpat, cik tās vietas, ja pat ir skolas, kur pieteikušies ir daudz mazāk, nekā vajadzētu skolnieks, ja atver divas klases. Nu, tas pirmkārt ir 5. Vidusskola, 6. Vidusskolā mazākumtautību, 3. Vidusskola, 2. Pamatskola. Jā, nu, tāda ir tā starpība. Arnis portālā savukārt vaicā digitālajā centrā bērni var apmeklēt dažādus pulciņus saistītas ar internetu tehnoloģijām. Jautājums, vai skolās šīs iegūtās zināšanas tiek arī kaut kā nostiprināts jeb attīstītas tālāk? Jā, nu, varbūt jautātājs nav pamanījis. Mēs pirms kaut kādiem mēnešiem pieņēmām jaunu tādu speciālu programmu datorprasmu apguvē Ventspils skolniekiem no 1. Līdz 12. Klasē. Viņi var internetā var iepazīties, tur ir visas tās sadaļas ir iekšā. Nu, es varbūt minēšu tādas būtiskākās. Digitālā centrā tika atvērti, es varu kļūdīties, man liekas, ka ap 20 jaunu pulciņu. Visdažādākie. Bet viss tas ir saistīts ar datorprasmēm, bet tur arī ir foto un uzņemšana, tur nav tikai tīrs kompjūters, ja. Lūk, un faktiski mēs no sākuma bija paredzējuši par diviem pulciņiem vai par trījiem mazāk, bet pieteicās vairāk, nāca vēl klāt un mēs atvērām vēl papildus. Tad mūsu, ja nemaldos, 4 skolas aprobē Latvijā šobrīd programmu, mācību programmu, ko ieviesīs visās skolās. Un mums ir lielākā pārstāvniecība aprobēt šo jauno mācību programmu. Tad datorprasmes mēs vairāk arī pievēršam uzmanību skolās. Ja. Tā kā mums ir speciāla programma, un mēs tam pievērsīsim aizvien vairāk uzmanību. Ne tikai, un ne, tas kas ir skolēm jāuzmanībā, tas tikai viens mazs sīks elements. Un mēs gribētu, lai bērni jau no pirmās klases varētu jau sākt programmēt. Vēl kāds portāla lasītājs vaicā. Bērnu pilsētā smuki sakārtoja un izgaismoja vairākas gājēju pārejas. Varētu šogad turpināt ar pārējām gājēju pārejām? Jā, nu, pagājuši, kad 4 vai 5 gājēju pārejas tika nu, moderni aprīkots, tas nav speciāli izgaismots. Nu, viņi gana dārgs tas prieks ir, un nu, ir svarīgi, kāda tā intensitāte tiem gājējiem un tā. Nu, kopumā pilsētā, kā mūsu komunālais dienests uzskata, vajadzētu apmēram 30 tādas gājēju pārejas. Tagad, kad mēs kaut kādus darbus veicam, tur rekonstruējam, mainam kaut ko, tad mēs tādus ierīkojam. Jā. Tā kā mums šis jautājums ir dienas kārtībā, būs dienas kārtībā, bet viņš nebūs tāds, ka tas ir jāizdara momentā, jo pilsēta mums ir gaisma, attiecīgās ceļazīmes ir, zebras ir. Nu, gan gājējiem, gan braucējiem jābūt apusēji uzmanīgiem un ar pietāti. Ja? Nu, nedrīkst iet pāri ielai, pat ja tevi zebra vai tur izgaismots vai nav izgaismots, ka tu neskaties, vai tas auto vadītājs var jau just, viņš redz tevi vai neredz, viņš piebremzē vai nepiebremzē. Nu, tā nevajag līdz zem ritiņiem vai ne. Bet tā jau mums pilsēta ir labi ir pārskatāma, jo es jau nu, varbūt kājām es mazākai, bet braukt es braucu. Nu, tur viss ir redzams, es nezinu, es nesaskatu problēmas, jā. Bet, nu, vienmēr visu darbu var, protams, pilnveidot, un mēs arī to daram.
Vēl kādu portālu lasītāju no Rīgas vaicā nevar saprast, ko Ventspilī dara savādāk kā Rīgā. Rīgā uz ielām ir bedri pie bedres, tagad pēc ziemas tur vispār ir bārdeks un nav jau runa par bruģīti, bet mums arī Ventspilī arī asfaltētās ielas turas normāli. Jā, nu ielas savist kārtībā tas nav neviena dienas, neviena gada, ne desmit gada darbs. Tas ir, mēs no Latvijas neatkarības varētu tā teikt gadiem ļoti mērtiecīgi esam pie šī jautājuma strādājuši. Tas ir dārgi, jo jābūt tā segumam kvalitīvam. Ja? Ja jūs nodarbojaties ar ielāpu likšanu, tad jums tur nekas prātīgs nesanāks. Vēl es atceros tos laikus, kad Ventspils nebija izbraucam. Es atceros 88. Gadā, kad es sāku strādāt, tad autobusu šoferi taisīja streiku, jo Ikarus nevarēja izbraukt pa pilsētu. Jā. Bet tam nedrīkst žēlot naudu, diemžēl tas nav lēti. Pie tam, redzat, mēs izpētījām rietumos un mēs nokonstatējām, ka pilsētas apstākļos, ja neskaita maģistrālās ielas, kur tā kā priekšroka būtu asfalta betonam, bet tā labāk likt bruģi. Jo, nu, bruģi arī, nu, tur kaut kā pilsētā, nu, kā ir kaut kādas komunikācijas, kaut kādi avoti, nu, viss kaut kas tur būtu. Un veidojas kaut kādi iesēdumi, nu, tad vai tur pat bruģīts saplīst vai aka nosēžas, ja? Nu, bruģi akmeni jūt izņem, to attiecīgi aizpildi, ko tur vajag, un ieliec atpakaļ, un jūs neredzēsiet, ka tur ir taisīts remonts. Ja? Savukārt, ja ir asfalta betons, nu, ja tur ir bijis iegrūms, jūs viņu tad ir ielāps. Nu, taisnat jūs kā gribat tos ielāps, vienalga viņu varēs jau just. Un ja ir daudz tie ielāpi, nu, tad jau ne tikai slikts skats, bet arī tā ceļa kvalitāte ir pavisam, pavisam savādāk. Jā. Nu, bet tik tiešām, es te braucu starp Rīgā, starp Biķernieku un Brīvības ielu, nu reiz Vefa, nu, uz Jūglas pusi. Nu, tu vispār nav seguma. Nu, vispār nekāda nav. Saprot, vispār nekāda ir tikai lielāks vai mazāks tāds bedrs, ja? Un tur bez džipa, ka es nezinu, kā viņi var izbraukt. Un tas ir centrs, nu, kur tas jau nav nekāda nomala, ja? Un es atceros, mēs gājām Dziesmu svētki. Tur ir gājiens pa Rīgas ielām. Tā jau, tu brauc tā neman. Tur pa Rīgas ielā, tur ir šitādas šķirbas, milzīgi dziļas. Un lai viņas jau nevar neko izdarīt, viņas, tas viss jāņem nost, tur tas slānis šitāds kultūra vēsturiskais, asola betona, viss padomju faktiski. Ā, Jēzus Marija, viņi netiks galā ar tām ielām vēl gadu trīs. Un noslēgumā kāds pensionārs jautājums portālā, vai uz lieldienām šogad izmaksās pabalstu? Jā, pabalstu izmaksās gandrīz 30 eiro, man liekas, jā. Apmēram 8000 cilvēku, nu tur ir atbilstoši ieņēmumiem, ja. 8000 cilvēku un apmēram kādi 120 apmēram bērni, kas varētu pretendēt, ja. Tā kā vajag sekot līdz tuvākā laikā sāksim maksāt. Paldies par jūsu atbildēm, tiekamies nākamajā reizē. Uzredzi.